sākām kā pēdējie, beidzām tu priekšgalam. Tur ir turbo. Es noskrēju 5 kilometrus, šitos fantastiski. Es zināju, ka es noskrēju, bet es noskrēju labāk nekā es gaidīju. Un apkārši šausmīgi pozitīvi cilvēki, tā kā jauka diena. Es esmu priecīgs, ka es noskrēju šo maratonu. Man bija 2 lieliski atbalstītāji. Un nebija tik grūti, es vēl kāds 2 kilometrus varētu noskrēt. Bet bija lieliska vienotības sajūta. Man bija prieks, ka tur pat tad mazi bērni skrēja. Un bija pat viši kauns, ka viņi tā pa prieks skrēja man apdzēn. Bet nu, visā tā ziņā bija baigi interesants pasākums. Un iesaku piedalīties arī jums.